Čau, čau visiem! Laipni lūgti manā kanālā! Tātad šodienas video, kā jau jūs varat redzēt pēc raksturojuma, pēc nosaukuma, pēc temata, būs Q&A, jeb jautājumu un atbildes. Tātad es savā Instagram profilā uzjautāju jums, ko jūs vēlētos redzēt angļu vai latviešu valodā Q&A. Un ticiet vai ne, 95% balsoja latviešu, tātad tas nozīmē, ka man ir krietni vairāk latviešu skatītāju nekā angļu, un es to ļoti respektēju, tāpēc arī pēc jautājumiem es sapratu, ka man ir jāveido latviešu Q&A. Jūs man uzdevāt ļoti, ļoti daudz jautājumu. Ļoti daudz bija līdzīgi, tāpēc centīšos dažus tā kā izlaist, tie, kas jau būs tā kā atbildēti, bet jā, pirms mēs sākam video, es gribētu aši padalīties ar kādu jaunumu, kas varbūt jūs esat dzirdējuši, varbūt nē. Šis jaunums ir jaunais Daniel Wellington pulkstenītis. Viņam ir iznākusi jaunā, es nezinu, kā pa latviešu teikt Dover, es nezinu, jaunais dizains sikstiņā vai kaut kas tāds, šis te vasaras edition. Jā, viņa bija tik jauka un atsūtīja man savu pulkstenīti, lai es varētu ar jums padalīties, un pats jaukākais ir tas, kad es jums varu dāvāt 15% atlaidīt, lai jūs varētu iesaivot bišķiņu nauramīt viņa websaitā uz jebko, aksesuāru, pulkstiņu vienalga, viņiem ir superīgas šādas tenta kā bangle, rokas spraudzītas, nezinu kā plētiski, ļoti klasiski un simple, bet šik. Man ļoti patīk Daniel Wellington, jau kopš viņi kļuva populāri Instagramā, esmu liela fan, tāpēc es esmu ļoti saviņot, kad es varu ar jums arī padalīties ar viņu produktu. Jā, tas tā, ja jūs vēlaties. Citkārt, sākam video, sāksim atbildēt uz tonām jautājumu un jā. Tātad pirmais jautājums. Kāds bija pirmās sajūtas sākot dzīvot Dubajā vai nebija kaut kāds kultūršoks? Protams, kultūršoks bija ļoti liels. Šī ir tomēr ļoti, es neteiktu, citādāka pasaule, bet ļoti atšķirīga no tā, pie kā es uz pieredus, pie Eiropas. Pirmais noteikti, kas man bija vairākā kultūršoks, bija daba. Tas karstums, jo es atbraucu šeit augustā, kad vēl ir vasara un karstums bija neizturams. Ārā nevar atrasties vai ilgāk par 5 minūtēm. Citkārt viņu kultūra, pieņem tās lietas šeit, protams, arī bija liels kultūršoks, bet man kaut kā savā ziņā tas viss patika. Tā atšķirība, kaut ko citādāku pieredzēt un jā, kā sauc tavu meitiņu? Manu meitiņu sauc Penelope. Vai vēlies savu dzīvesbiedru un mazo čiepiņu atvest uz Latviju un parādīt šajieni? Savu dzīvesbiedru es jau esmu vairāk kārt aizvedusi uz Latviju. Esam bijuši, bet meitiņu mēs noteikti domājam braukt atvaļinājumā ar meitiņu. Varbūt tās ziemā, ja sanāks. Es ceru uz Ziemassvētkiem. Bet ja ne, tad varbūt nākamvasar redzēsim, kā mums sanāks ar laikiem. Bet noteikti es vēlos savu meitiņu aizvest uz Latviju. Un protams, viņai jāstiek mana ģimene visa, mani vecvecāki, mani brāļi. Un jā. Vai nevēlies, lai tava meita mācās Latvijas skolās? Šo jautājumu 50-50. Daļēji es labprāt gribētu, bet daļēji arī nē. Tā daļa, kura saka jā, ir noteikti tā, ka es laikam justos drošāk, jo es zinu, kāda ir sistēma Latvijā, es zinu, kādas ir skolas Latvijā, un tāpēc es justos drošāk, jo man savā ziņā patīk. Tas, kā es uzaugu un mācījos, kaut gan, protams, tas bija ļoti stresēns laiks, bet tas nebija skolas vaina, tā nebija skolas vaina, tas vairāk manis vaina, bet jā, tā otra daļa, kāpēc negribētu, ir noteikti tā, ka viņa noteikti izskatīsies citādāk nekā latvieši, viņa noteikti nebūs super balta tā kā latvieši, tāpēc es nevēlētos, lai viņa mācās parastā vidusskolā, jo tad viņa noteikti būtu, es nezinu, vai atstumta, bet jūs jau zināt, kādi ir bērni. Bērniem patīk tos interesantos cilvēkus tā kā izpušķot, tāpēc es noteikti, ja viņi mācītos, tad laikam noteikti kaut kādā privāta skolā, kur ir vairāk pieņemts citādākas kultūras, citādākas ādas krāsas cilvēki, bērni un jā. Vai kādreiz plāno atgriezties Latvijā? Vai vīrs piekristu? Pagaidām vēl neplānojam, dzīvos redzēs.
Vīrs noteikti piekristu, mēs esam par to runājuši daudz kārt, un viņš būtu arī gatavs dzīvot Latvijā, viņam ļoti patīk Latvija, bet jā, diemžēl šobrīd mums nav tur tādu iespēju dzīvot un pārvākties, tāpēc jā. Vai tava dzemdību pieredze ietekmēs tavus plānus uz nākošajiem bērniem? Man dzemdību pieredze noteikti ietekmēs manas izvēles dzemdībās, bet tas neietekmēs to, ka es negribēšu vairāk bērnus. Kā jau teicu savā dzemdību stāstā, vai kādas dzemdības man bija, trakas, netrakas, es gribu otru bērniņu, un es noteikti to arī mēs darīsim, bet, kā jau teicu, tas noteikti nākamais būs daudz pārdomātāk, un mēs tagad zināsim, uz ko gatavoties, un redzēsim, kā būs. Cik ilgi jau esi precējusies? Mēs esam precējušies tieši 3 gadus tagad, mums bija wedding anniversary, bet kopā mēs esam 6 gadus jau. Tev mīļākā latviešu filma, dziesma. Mana mīļākā latviešu filma jau kopš bērnības ir Ziemassvētku jāmpadrads. Vienkārši, kad es to filmu skatos, man sirdī ir tāda nostaļģija, tāds siltums. Un es vienkārši dievinu to filmu. Protams, arī Limzīns jāinakts krāsā. Arī Sprīdīts man ļoti patīk. Jā, laikam tas arī viss no tāds, kas atceros, bet pirmajā vietā noteikti Ziemassvētku jāmpadrads. Un dziesma no latviešu, jāpastās, kas man ir manā playlistē. Man noteikti ir viena dziesma, kurā ir ļoti, ļoti mīļa, kas arī ir no Ziemassvētku jāmpadrads. Es arī savai meitiņai viņu lieku klausīties, tā kā vakaros saucās Veltījums. Aizvien siltāk, aizvien spožāk, tas ar tevi ļoti saistās. Tas ar tevi saistās. Man ļoti patīk jaunā prāta vēdzirsties, jaunā, viņa priekš manis ir jauna, pašu dārgāko. Man ļoti patīk tā vecā dziesma, kā viņa saucās, R.A.P. Un dziesmas nosākums dzīve bez apstājas, tā dziesma ir ar Igo. Vispār man Igo arī patīk ļoti, nu tāda man tā gaume, visāda. What's the best thing about being a new mom? Tātad šis jautājums bija no latviešu profilu jautājums, tāpēc es atbildēšu latviski. Labākā lieta esot jaunai māmiņai. Man liekas, laikam visas māmas vai vismaz lielākā daļa varētu teikt to, ka tie noteikti ir ar rīti, ka tu pamosties, tu pieeji pie mazās gultiņas un tu paskaties un tas bērniņš tev smaida ar tādu smaidu. Sirds vienkārši izklūst. Tas ir noteikti pats labākais brīdis. Un vispār, katrs brīdis, kad es uz savu bērniņu skatos, tas ir vislabākais brīdis. Un tas noteikti ir tas vislabākais, esot jaunai māmiņai, kad jā, tu vienkārši esi apsāsti ar savu bērniņu. Un mīlestības ir tik daudz, ka tev liekas dažreiz, ka tu vienkārši kur nu var vēl vairāk. Vai Dubajā dzīvot nav ļoti dārgi? Kādas ir algas, kādi bērnu pabalsti, cik ilgs dekrēts? Cik ilgs dekrēts es nezinu. Man liekas, katrai kompānijai ir pilnīgi citādāk. Es šobrīd neesmu, kā teikt, piesietu pie darba vietas. Es nestrādāju ar kontraktu nekur un es tā kā esmu freelancer šobrīd, tāpēc es par dekrētu neko nezinu daudz. Es esmu savā brīvajā dekrētā, kā teikt. Un bērnu pabalsti šeit nav, diemžēl. Ja vien tu neesi no šajienas, ja tu neesi arābs, kas dzīvo Dubajā un ir no Dubais, no Arābu Emirātiem, noteikti tad ir pabalsti un tie ir ļoti lieli, cik es esmu dzirdējis, tāpēc viņiem ir tik daudz bērni. Bet jā, iebraucējiem te nav nekādu pabalstu. Par to, cik Dubajā ir dārgi vai nedārgi dzīvot, es domāju jau lielākā daļa zina to, ka Dubaja ir viena no dārgākajām vietām pasaulē. Viņi ir mazliet lētāk nekā Singapūra, bet
ļoti tuvu, bet es domāju, tas atspēko to, kad kādas algas šeit ir. Jo algas, protams, ir daudz lielākas nekā Latvijā, tāpēc es domāju, tas dzīves līmenis šeit ir, atteikt, augstāks, un tas atbilst algām, un līdz ar to visam pietiek, tā teikt. Jo, piemēram, Latvijā, man liekas, tās algas ir ļoti mazas, bet viss ir tāpat ļoti dārgi, tāpēc tas dzīves līmenis ir tāds mazliet messy, un... Jā, bet šeit tomēr tās algas ir diezgan piemērotas tam dzīves veidam šeit, tam dārgajam dzīves veidam. Un jā, vai bērniņam mācīs latviešu valodu un tās tradīcijas? Mēs noteikti mācīsim latviešu valodu, bet tas būs tad, kad viņai paliks viens gadiņš, tad mēs sāksim citas valodas pievienot Šrilankas un šrilankiešu. Īstenībā viņu valoda saucās... Bet par tradīcijām es nezinu īpaši, ko tur daudz mācīt, to, ko es pati kopš bērnības daru, un manas iedzimtās tradīcijas, to es arī tā kā parādīšu savam bērnam, un to mēs arī darīsim, bet neko tādu, kā teikt, hardcore tradīcijas, es pat nezinu, ko īsti es varētu iemācīt savam bērnam. Protams, mēs svinēsim latviešu svētkus tipiskos, un katreiz, kad būsim Latvijā, centīšos parādīt, cik vien daudz mūsu tā kā tradicionālās vietas, kas parādā, kā senie latvieši dzīvo, noteikti es viņai parādīšu, lai viņa zina. Bet jā, kaut kā tā. Vai tu plāno vēl vienu bērniņu savā dzīvē? Tātad, kā jau teicu, es noteikti plānoju vēl vienu. Noteikti ne tuvākajā gada laikā, tuvāko divu gadu laikā, bet cerams tuvāko 5 gadu laikā. Redzēsim, kā būs. Bet noteikti mēs gribētu vēl vienu bērniņu, jo Penelopei vajag māsiņu vai brālīti. Vai jūs, meitiņi, ir pirmais mazbērns taviem un vīra vecākiem? Penelope ir... Pirmais mazbērns maniem vecākiem, kas ir, man liekas, viņiem beidzot, jo maniem vecākiem ir 4 bērni. Vēl nevienam līdz šim nav bijis bērniši, tāpēc, man liekas, mūsu lielajai ģimenei tas ir tāds ļoti, ļoti saviļņojošs laiks un jaunums, kad beidzot mūsu ģimenē ir jaundzimušais. Un ir bērniņš, un jā, bet mana vīra vecākiem, tas ir 3. mazbērns, bet 1. meitenīte. Viņiem jau ir 2 puisīši, mazdēliņi, no māsām, bet no mana vīra tā tad ir meitiņa. Kā tas nācās, ka tu tagad dzīvo Dubai? Kā tas nākās? Nu, vienkārši atradu, mana mamma atrada sludinājumu par jaunas, viesnīca, Sofitel viesnīca atvēršana Dubajā, un viņi meklēja darbiniekus dažādām sfērām, un es pieteicos, un mani paņēma, un es atlidoju, un jā, un tā visākās. Vai blonda ir tava dabīgā matu krāsa, un ja nē, tad kāda ir? Mani dabīgā matu krāsa ir, lūk, šī ten, kas nāk ārā. Tā ir mana dabīgā matu krāsa. Es varētu teikt, ka viņa ir tāda... Man patīk teikt, ka tā ir latviešu palākā krāsa. Latviešu palākais. Bet jā, nu viņa tāda tumša blonda. Man priekšā ir ļoti, ļoti blonda gaiša matiņa. Bet šeit tāda ļoti tumša. Saulē izskatās, nu tādi... Jā, tāda tumšnējīga blondi. Vai grūtniecības laikā bieži kļuvi emocionāli dusmīga skumja dēļ hormoniem? Dusmīga? Nē, noteikti nebiju. Skumja? Šāda tāda un emocionāla arī, bet tas bija vairāk tā kā uz pēdējo trimestri. Tad es biju tiešām ļoti emocionāla. Es varēju raudāt par katru sīkumu un par tiešām ļoti smieklīgām lietām, bet jā, tas ir normāli, kad tu esi grūtniecībā. Hei, kā sauc tavu kaķīti, cik viņam gadu? Manu kaķīti sauc Gatīta, un viņai ir jau 4 gadi. Sveika, varbūt vari pastāstīt par ceļošanu uz Dubaju, ar ko jārēķinās izklaides cenas? es nekad neesmu ceļojis uz Dubaju
kā ceļojums, tāpēc es īsti nezinu tās izmaksas. Jā, es īsti nezinu, ja godīgi to visu var uzgooglēt, booking.com var visas viesnīcas redzēt, var gan lētāks, gan dārgāks variants atrast. Es vienīgais zinu, varētu pastāstīt par biļetēm visur, piemēram, redzēt Burj Khalifu, nu, pašā augšā uzbraukt, vai arī kino biļetes, vai, piemēram, delfināriem. Visas biļetes visur ir ļoti dārgas, ar to jārēķinās. Kino biļetes šeit maksā 15 eiro, ja es nemaldos. Jā, nu, biļetes uz visām vietām šeit ir ļoti dārgs. Jā, ja plāns ir nevis braukt vienkārši gulēt pludmalē, tad noteikti es iesaku iesaivot, lai varētu redzēt šīs vietas, jo man liekas, tas ir forši redzēt tādas vietas, piemēram, uzbraukt tur pašā augšā uz Burj Khalifu, vai arī aizbraukt uz Desert Safari. Desert Safari ir vienkārši must do. Karoč, tas ir jāizdara, ja tu esi Dubajā. Bet jā, noteikti nav lēts prieks uz šajien atbraukt. Par biļetēm, par lidojumiem vasarā noteikti ir lētākas cenas, ziemā divreiz dārgākas. Tāpēc jā, bet vasarā es teikšu, ka šeit nav īsti jēgas braukt, jo ārā ir nenormāli karsts un nav iespējams ārā vienkārši uzturēties. Tāpēc es iesaku labāk braukt kaut kad ziemas laikā. Decembrī, janvārī, februārī un martā pat vēl ir diezgan pavēsts, tā kā, jā. Cik ilgi tu jau dzīvo Dubajā? Es jau dzīvoju 6 gadus Dubajā. Kad vēlies atgriezties Latvijā pavisam? Šobrīd? Kad tu parādīsi savu mazo? Tad, kad būšu gatavā? Pagaidām vēl ne. Kas tevi motivē ikdienu? Pirms mana bērniņa piedzimšanas es noteikti izvēlēšos mākslu, cilvēki. Māksla visādā veidā, mūzika, apģērbs, ielu, arhitektūra, viss kaut kas man iedvesmo. Viss, kas saistīts ar mākslu, man liekas, tas ir lielākajai daļai cilvēku. Un, protams, arī cilvēku man ļoti iedvesmo. Bet šobrīd mani iedvesmo mans bērniņš, katru rītu, kad es pamostos, viņa ir mana iedvesma, it visam, un motivācija. Vai es domāju par meitiņas audzināšanu Latvijā, vai vairāk redzu dzīvi Emirātos? Es neredzu dzīvi Emirātos nākotnē, noteikti nevēlētos palikt ilgāk par, let's say, 5 gadiem, bet par Latviju runājot, protams, es, kā jau teicu, es ļoti gribētu dzīvot Latvijā, bet, diemžēl, mums nav tur, kur augt. Pirmkārt, mans vīrs ir no pavisam citas pasaules malas. Viņam būtu diezgan grūti atrast darbu Latvijā. Un jā, es nezinu, pagaidām Latvijā ir diezgan tāds vēl joprojām skumš laiks, un lai cik vai ļoti es mīlu Latviju, un es tur gribētu dzīvot, es nezinu, kāpēc cik reiz, kad es dodos mājās pēc nedēļas, jau es gribu doties atpakaļ šajien vai kaut kur citur, jo man ir vienkārši līdz kaklam rupi sakot, jo, nu jā, Latvijā ir, diemžēl, ļoti depresīva aura, un to var ļoti, ļoti just. Man tiešām raudiens par to nāk ikreiz, kad es dodos uz Latviju, jo tā vairs nav tā vieta, kuru es atceros, kāda bija kādreiz. Viņa ir ļoti mainījusies, un es zinu, ka daudzi patrioti varētu man ļoti daudz ko šobrīd pateikt, bet, diemžēl, tas ir tas, kā es to redzu. Un es zinu, ka ļoti daudz varēs man piekrist, kas dzīvo ārpus Latvijas, jo līdz ko tu neesi, kā saka, redzējis pasauli, ja tu tikai tajā vienā stūrītī esi sēdējis, tu īsti nezini, ar ko salīdzināt un saprast to atšķirību, un kad varbūt kaut kas nav kārtībā tur, kur mēs atrodamies, tāpēc jā, bet labi, es te ilgi netērzēšu par to. Vai brauksi uz Latviju? Jā, braukšu atvaļinājumā, mēs braucam katru gadu, tā kā braukšu noteikti. Kā izdomājāt meitiņai vārdu? Vārdiņu izdomāju es. Principā ļoti vienkārši. Es meklēju internetā meitiņu vārdiņus. Es tā kā norakstīju visus tos, kas man likās tādi
Yes, maybe. Un Penelope bija viens no tiem, kas vienkārši man jau pēdējā trimestrī vienkārši sirdī iekrita un es nespēju iznest to vārdu no sava prāta un es sapratu to, ka viņa būs Penelope un no sākuma mans vīrs īsti negribēja to vārdu. Pēc dzemdībām nākamajā dienā viņš, kad mums vajadzēja ielikt viņai vārdu, viņš teica, okei, tu izdarīji šo lielo darbu, tu esi pelnījusi nosaukt mūsu meitiņu tajā vārdā, kurā tu vēlies. Un kad es teicu Penelope, viņš bija ļoti laimīgs un jā. Vai domā atsākt belināt matus? Domāju, jā. Es šobrīd esmu tādā what the hell situācijā, what's going on with my hair. Tiešām es nezinu, kas notiek ar maniem matiem, bet es noteikti kaut ko drastisku mainīšu ļoti drīz. You are the best mom. Thank you so much. Paldies, mīļš. Tiešām ļoti jauki dzirdēt. No cilvēka, kas mani pat nepazīst, kaut ko tik jauku. Kam meitiņa līdzīga? Es teikšu abiem. Gan man, gan vīram. Viņai noteikti ir manas acis. Ne acu krāsa, bet forma. Bet viņa arī līdzīga manam vīram. Viņa ir tāda kā hameleons, es teikšu. Viņa līdzinās visiem mūsu ģimenes locekļiem dažādās situācijās. Dažreiz viņa līdzinās manai mammai, dažreiz viņa līdzinās mana vīra mammai, dažreiz viņa līdzinās manam brālim un vienkārši visādās situācijās viņa kaut kam līdzinās. Vai dzīve ar bērnu ir tāda, kāda tu biji iztēlojusies, esot stāvoklī? Jā un nē. Jā, es iztēlojos tā, kā viņa būs, ļoti busy ar bērniņu visu laiku, nogurums un maz gulēšana, bet, godīgi sakot, man likās, ka būs vēl trakāk. Ir grūti, bet man likās, ka būs vēl trakāk. Ko es nezināju un noteikti negaidīju ir tas, ka būs emocionāli ļoti grūti. Bet man liekas, tas nav dēļ bērniņa. Nu, tas noteikti nav dēļ bērniņa. Tas ir visa tā dzemdību pieredze. Man mazliet sačikarēja manu emocionālo pasauli. Un man liekas, dēļ tā ir mazliet grūtāk. Bet besides that, viss ir tā, kā es iedomājos, un es dievinu būt mammai, es dievinu audzināt savu meitiņu, un jā, pastāsti īsumā par dzemdību sajūtām, kā vīrs jūtās. Viņš bija vienkārši supermens, godvārds, viņš bija soldier. Viņš bija tik vēsā prātā, un es biju šokā viņu redzēt, jo es tiešām biju krīzes situācijā, un tas, kā viņš šo situāciju uzņēma un tā kā viņš sevi tiešām turēja iekšā un viņš nesalūza ne mirkli un viņš tiešām mani atbalstīja vienkārši uz visiem simts un es biju šokā, bet tad, kad mēs runājām par to visu pēc dzemdībām, kad es viņam prasīju, kā tad viņš jutās, vai viņam viss kārtībā un viņš teica, ka viņš bija ļoti lielā stresā, ļoti lielā un viņam bija ļoti bailes par mums. Vai mums viss būs kārtībā, it īpaši, kad mūs aizveda uz operāciju telpu, un jā, un viņš teica, ka viņš bija ļoti lielā stresā, un viņš bija šokā par visu, kas notika. Bet es to ne sekundi nepamanīju dzemdību laikā. Dzemdību laikā viņš vienkārši bija super mierīgs, un paldies Dievam, jo tas man tiešām bija vajadzīgs, jo ja man būtu vīrs, kas streso vairāk par mani, es noteikti viņam pateiktu. Ej ārā. Es tikšu vien pati galā. Līdz cik gadiem meitiņa dzīvosies pa māju, kad laidīsiet dārziņā? Varbūt līdz gadiem 3 vai 4 gadiem. Nu, varbūt pēc laika mainīsim domas, bet noteikti šobrīd es varētu teikt līdz kādiem 3 vai 4 gadiem es viņai gribētu tā kā pati viņu audzināt. Un es izmēr negribu, lai kāds cits viņu audzina vispār nekādā ziņā. Es pati gribu uzaudzināt savu bērnu, bet, protams, viņai ir jāuzaug normālos apstākļos, jāuzaug ar citiem bērniem spēlējoties un mācoties. Un tas viss ir vienkārši kaut kas, kam jāiziet cauri, pat ja man negribētos viņu laist dārziņā. Bet, jā, kaut kā tā es domāju pēc 3 vai 4 gadiem. Kā uzzināju, ka esi stāvoklī? Ļoti vienkārši. Man nedēļu kavējās mēnešreizes. Es arī biju nenormāli nogurusi, kad tur rīt, kad es pamodos, man gribējās iet atpakaļ gulēt. Es vienkārši domāju, what's going on? Visu laiku man tāds nogurums. Un vēl arī man bija tāda ikrīt sliktā duša, bet es nevēmu.
Bet jā, tad es pēc nedēļas sapratu, ka man pat mēnešu aizkavējās, kaut kas nav kārtībā. Un jā, tad es nopirku testu un jā, es teicu pozitīvs. Ļoti sekoju tavām gaitām gan Instagram, gan YouTube, vienmēr esmu tik laimīga, kad izlikts kas jauns. Man tas ļoti priecē, man tiešām tik ļoti liels prieks, kad cilvēki patiesībā skatās manu stulbumu, jo es neuzskatu mani video ir tik interesanti. Es zinu, ka es varētu darīt labāk, es zinu, ka es varētu taisīt daudz labāk kontentu, bet it īpaši šobrīd man vienkārši nav laika tam, bet jā, man tiešām prieks, ka tomēr mani kāds skatās un kādam interesē mani video. Kāds ir tavs īstais vārds? Mans īstais vārds ir Linda. Viss īstais vārds ir Linda Lūcija Vālodze. Why are you not showing baby? Es viņu vienkārši vēlos vēl pasargāt. Viņa tomēr vēl ir jaundzimušais. Okei, viņai tikko palika 3 mēneši, tas nozīmē, ka viņa vairs nav jaundzimušais. Bet, jā, es vienkārši vēlos vēl nedaudz pasargāt viņas auru, viņas dvēselītī. Un, jā, es neredzu īpašu vajadzību vēl joprojām viņu rādīt pasaulē, bet tad, kad būšu gatava, jūs būsiet pirmie, kas redzēs. Cik ilgi tev atļauts būt par stay-at-home mom, darbs, bērndārs, auklītes? Tad, kā jau teicu, es neesmu piesieta pie kāda darba, es esmu freelancers, tas nozīmē, ka es oficiāli nestrādāju darba vietā, es pati strādāju, kad gribu, kad varu, kad vajag. Jā, darbu es atsākšu, kad es būšu gatava atstāt savu meitiņu vienu ar savu vīru. Vai kādu citu, bet šobrīd es noteikti neesmu gatava vēl. Bērndārs, kā jau teicu, no 3 līdz 4 gadiem, domāju. Un auklītes noteikti nē. Noteikti nē. Kaut kā mēs runājām ar savu vīru un es teicu, ja kādu dienu mums nāk tos paņemt auklīti, tad es noteikti censtos atrast kādu no Latvijas, kādu, nezinu, jaunu meiteni, kas vienkārši vēlās kaut kur citur iegūt pieredzi, pastrādāt ar latviešu ģimenē un tā, bet es noteikti nevēlētos ņemt auklītes, kas ir šeit. Man liekas, ar latviešu personu būtu daudz vieglāk komunicēt. What color are your baby's eyes? Gaiši brūnas. What's your favorite clothing shop? Love you. Love you too. mans mīļākais apģērbveikals man nav īsti mīļākais apģērbveikals. Tiešām man nav. Es pārku, kas man patīk, kur man patīk, es iepārkos gan lētos veikalos, gan mazliet dārgākos, bet man nav nekāds viens tāds, jā, man patīk. Man mode ir ļoti tāda daudzveidīga, man gan patīk vienkāršais, man gan patīk klasiskais, man gan patīk mazliet trakais, tāpēc, jā, kaut kā tā. Vai kādreiz biju domājis, ka dzīvos ārpus Latvijas? Noteikti, kad nē, bet tad, kad es sāku tiešām... Tas laiks, kad man pienāca, tas rakais laiks, kad es nevarēju atrast darbu Latvijā. Es tiešām sāku domāt, okei, varbūt es te vienkārši neko neatradīšu. Varbūt man tiešām jābrauc prom no Latvijas. Un tā nu sanāca, ka vienkārši man liktenis dāvāja to, ka man tiešām jābrauc prom. Kā ir mainījusies tava ikdiena pēc mazā ienākšanas ģimenē? Paldies! Ikdiena ir mainījusies, uz 180, protams. Visu dienu sastāv tikai par un ap manu mazulīti. Es pamostos darot lietas viņai un ar viņu un seju gulēt tādā pašā veidā, tāpēc ikdiena ir ļoti mainījusies. Vairs nedzīvojam selfish life, you know what I mean. tiešām dzīve pilnīgi mainās, ka tev ir bērniņš. Vai mazulis bija plānots un vai plānojat kādu mazuli vēl? Kā jau teicu, mēs plānojam. Un mazulis, es varētu teikt, ka bija plānots. Nu, mēs jau diezgan sen neizsargājāmies. Pēc tam, kad mēs apprecējāmies, mēs vairs nedomājām, o mums jāizsargājas, mēs vienkārši ļāvām visam notikt tā, kā tas notiek dabiski, bet es nekad nepaliku stāvoklī. Bet mums vienmēr bija tā doma, ka ja tas notiks, tā tad ir lemts un tas notika, jā, pēc trim gadiem, tā kā bija lemts. Vai plāno atsākt filmēt dažādu satura video? Diemžēl pagaidām nē, es centīšos, ja man gribēsies, bet es ļoti ceru, ka mani skatās cilvēki manis dēļ, nevis, es nezinu, manu video dēļ, piemēram, make-up video, jo tiešām šobrīd tas man nav pilnīgi aktuāli. Un es savu kanālu vēlos izveidot tādu, kad es varu tā kā atskatīties atpakaļ un atcerēties atmiņas un jā, vienkārši redzēt to, kas ir bijis, jo es neatskatīju
skatos uz saviem make-up video, es atskatos uz vlogiem, uz tādiem video, kas parāda kaut kādu dzīves manu daļu, un jā, es vienkārši vēlos šo kanālu kā tādu video dienas grāmatu vairāk sākt veidot, jo jā, es neredzu jēgu saviem make-up video, godīgi sakot. Man patīk likt make-up, bet man tie video sāk jau pieriepties, godīgi sakot. Es ceru, tas jūs neabēdināja, bet jā, es filmēšu to, kas man ir aktuāls, un šobrīd man ir aktuāls. Būt mammai, tāpēc, jā. Kā tu jūties pēdējā video, kas bija dzemdības stāsts, šķiti ļoti sašļukusi. Oh gosh, es jūtos labi, noteikti daudz labāk nekā pirmajā mēnesī. Pēdējais video, protams, es biju noguris, es ņēmos ar mazo visu rītu un nevarēju piesēsties nofilmēt video, tāpēc, kad es to izdarīju, nosēdos, tad es jau biju tāda. Bet, jā, es esmu mamma, es esmu jaunā māmiņa, protams, kad es esmu gandrīz katru dienu nošļukusi, sašļukusi, nogurusi, bet tas ir tikai normāli, tāpēc es par to nepārdzīvoju. Dzīvoju. You watch mommy while mommy finish? Okay, sweetie. Watch mommy, okay? Mommy will finish quickly. Oh, tired, yeah? Okay, tātad mazā pamodās šī. Jā, pabeidz. Tātad, jā, par to, vai es esmu sašļukusi. Pirmajā mēnesī noteikti jūtos daudz depresīvāka, bet šodien es jūtos labi, viss ir forši un, protams, uznāk dažreiz naktis, kad atkal uznāk tās domas, bet jā, es ar to domāju, es diezgan labi ar to visu tiek galā. What's your early morning routine and how you get ready for the day? Man arī rutīna diezgan vienkārša, es pamostos, es pieeju pie mazās gultiņas, es nomainu viņai pamperi, tad es viņu paburoju un tad tikai es eju uz vannas istabu, iztīrīt zobiņus, nomazgāt seju vai ne un pagatavot brokastis. Čiu, ko mēs tu raudi? Kas tevi iespaidoja sākt filmēt video? Tātad man iespaidoja sākt filmēt video Nicole Guerriero. Viņa arī veidoja make-up video, vēl joprojām veido. Un jā, es kaut kā sāku viņu skatīties un man ļoti iepatikās viņas pirmajā video, kad viņa filmēja vēl savā guļamistabā. Un tad es arī iedvesmojos no viņas un izdomāju, ok, es arī to gribu. Tas viss izskatās tik forši un jautri. Let's do it! Kas bija tev pirmā reakcija, kad uzzināji, kad esi stāvoklī? Man pirmā reakcija bija, wow, I can't believe I'm pregnant. Es neticēju, ka es esmu stāvoklī. Tiešām, ļoti ilgs laiks pagāja, kamēr es tiešām noticēju, kad es esmu stāvoklī, vai ne? Jo! Ko tava vīra ģimene saka par to, ka esi latvieta? Viņi noteikti neko nesaka par to, ka es esmu Latvija. Es domāju, viņiem vairāk globālāk tas ir par to, ka es esmu baltā sieviete, nevis no Šrilankas. Bet viņi par to ir ļoti priecīgi. Jā. Ir tīpaši mana vīra mamma, jo man vīrs teica, viņa vīra mamma ir ļoti laimīga, ka viņš neprecējās ar Šrilankieti. Nezinu, kāpēc, bet tas man iepriecina. Tātad vīra mamma mani mīl un tas ir pats galvenais. Kā ir mainījušās jūsu attiecības ar vīru pēc bērniņa ienākšanas ģimenes? Nē, es domāju gandrīz visiem, ja ne visiem pāriem, attiecības ir kļuvuši daudz, daudz spēcīgākas, stiprākas, jo bērniņš ir, kad bērniņš ienāk ģimenē, tas noteikti uzliek attiecībām kaut kādu mazliet testu. Un pirmajā mēnesī bija traki, bija strīdi, bija nesaprašanās, jo mēs abi bijām noguruši un vēl nezinājām, ko, kā, kas, kā darīt. Tāpēc bija diezgan grūti, bet mēs ar to tikām galā un mūsu attiecībās pats galvenais ir tiešām apsēsties un izrunāties un atrast vidusceļu. Un, man liekas, tas arī ir tas, kas mūsu attiecības padara spēcīgākas, kad mēs tiešām izrunājamies un mēs saprotam viens otru un mēs vēlamies, lai šīs attiecības tiešām izdodas un ir uz mūžu tā kā mūsu vecvecākiem. Jo attiecības ir darbs, attiecības nav tikai ņigu-ņagu, jā, bet attiecības tiešām ir darbs un pie tā ir jāstrādā, ja vēlies, lai tās ilgst visu mūžu, tāpēc, jā, attiecības tiešām kļuvuši daudz spēcīgākas un mani tas tikai priecē, ka mums nācās tam visam iziet cauri, jo tagad mēs esam tiešām one happy family!
Vai nezaķīt. Ok, man ir jābeidz filmēt. Jautājumi arī jau ir beigšies uz visiem atbildēm. Mazā tulīt atkal raudās. Tāpēc jā, es ļoti ceru, kad es atbildēšu visiem jūs jautājumiem. Ja jums tomēr ir vēl kādi, varat atstāt lejā komentu sadaļā. Es centīšos tiem atbildēt, cik vien ātri iespējams. Un jā, ceru jūs redzēt manā nākamajā video. Nākamsvētdien! Čau!